Mīļi draugi, šodien vienotības domas sēdi pieņemam rezolūcijas, mēs nosodām Krievijas Kremlu vadoni, diktatūru, uzbrukumu un karš pret Ukrainā un pret Eiropā. Es nekad nebijis iedomājis dzīve, ka Eiropa būs karš. Es esmu no Libānas un es bērnībā piedzīvoju gandrīz 16 gadi no mana dzīve kara stāvokli. Esmu bērnībā gan gulēju pagrabi, gan zem galdas, zem gultas, lai aizsargāties. Tas bija ļoti grūti emocionāli. Tāpēc man ir tik ļoti bēdīgi redzēt tagad Ukrainas iedzīvotāji dzīvot tā paša dzīve, ko es pats dzīvoju. Tāpēc mēs ļoti stingri nosodam Krievijas uzbrukums, agresija. Mēs ļoti stingri esam pret diktatūras, agresors, Kremļa vedonis un Baltkrievijas diktatūras arī, kuri abi divi dar visu, lai iznīcinātu demokrātiju un viņi strādā pret Eiropas vērtībām. Mums ir kopā vienoti, saliedēti latvieši mazākumtautībā, vienalga kādas tautība, arābi, baltkrievi, poli, krievi ir jābūt vienoti, jābūt saliedēti kopā, lai palīdzētu Ukrainas un Ukraina iedzīvotāji. Gan finansiāli, gan materiāli, gan militāri, gan arī emocionāli, gan arī politiski. Mēs uzticam mūsu vadošu politiku Eiropā, kur strādā dienu nakt, lai izolētu Krievijas diktatūru režīmu, lai būtu stiprāku sankcijas. Mēs visi esam viena tauta un mums jādara visu, lai apturētu šī agresija pret Ukrainu un pret Eiropu kopumā. Slava Ukrainai!